liekas autors, mainīties uz to. Vai slikts tēvs? Zini, ja viņš pateiks, ka tu esi slikts tēvs vai mācītājs, tad ar tevi čau. Jo viņa izteiktais vārds ir mūžīgs un spēcīgs. Viņš ir uzlicis šo visu negatīvo, ko mēs nevaram un nespējam uz Jēzu. Un jo vairāk es to saprotu, jo vairāk tas man noved tādā stāvoklī atdusēties no visiem saviem darbiem un vienkārši atnākt viņu priekšā. Un tēvs, nu parādi, kas tad es īsti esmu. Parādi tu man, pieskaries tu man. Un Dievs mūs ceļ, es zinu, ka tik cik es esmu viņu piedzīvojis, viņš nekad nav nosodījis. Bet es zinu, tad, vienies, kad es saņēmu atklāsmu un bija tāds pilns uzvaras un debesīs, es sevi sajūtu pie Dieva labās rokas, es viss biju pilns uzvarā. Pēc tam nāca pēc divām nedēļām moments, kad man fiziskai pasaulē to vajadzēja pielietot šo ticību. Un es viņu nespēju pielietot tādī brīdī vienkārši. Es atkal pakritu, atkal iekritu depresijā. Pēc nedēļas, kad es lūdzu svētais gars atkal atnāca. Un mums reizēm liekas, ka viņš bārgs atnāks, nosodīs tevi, papurinās pirkstus tevīm. Un nu, kas saņemies tu vārgulē vēl kaut kā, jā. Bet ziniet, toreiz, kad svētais gars atnāca, es sēdēju savā vecajā Jirazikā laukos un vienkārši pielūdzu. Un viņš tā bleķa kastē reāli atnāca, es jums saku, kā šodien. Viņš vienkārši atnāca, piepildīja visu to bleķa kastu, tā kā es sēdēju un raudāju vienkārši. Un raudāju ne jau es to, ka ar saviem kādiem grēkiem vai to, bet aiz laimes, cik viņš ir labs. Tāpēc, ka viņš atnāca un viņš atnāca tādu atmosfēru, viņš saka, kā tu man netici? Kāpēc tu man netici, ja? Bet tanīs vārdos nebija nosodījumi, tanīs vārdos nebija nekā iznīcinoši. Un, ziniet, reliģija ir tā, kas cenšas caur nosodījumu, caur tiesāšanu, caur pravietiskiem notiesājumiem kaut kādiem, caur vārdu pasludinājumiem, kas nes nāvi negatīvu kaut kādu, kas iezen tevi. Dievam ir attēls priekš tevīm. Kad tu paskaties spogulīt, ieraugs savu attēlu, bet viņam ir bilde priekš tevīm. Un viņš tā grib, lai tu ieraug to bildi, lai tu neskaties savā spogulī un neurķī savas pumpas, bet lai tu meklē viņu, lai tu nāc viņu gaismā un ieraug to bildi, ko viņš tev sagatavojas. Un tas, ko viņš tev sagatavojas, viņš saka, tu vairs neesi sakauts, tu vairs neesi atstumts, es tevi nenosodu, es tevi mīlu, tu esi man svaidītais, tu esi svētais, tu esi tas, uz kur es lieku slavu, un tu iesi pa šo zemi un nesīši šo slavu, un brīnumu un zīmes notiks tavā dzīvē, tā kā es tev saku šodien stāvot, tas būs, tas notiks. Satver šo vārdu, notic Dievam, ka viņš ir labs Dievs. Viss negatīvais, visa tiesa, visa soda Dievs ir uzlicis Jēzum. Tad, kad Jēzus mir pie krusta, tā ir fantastiskākā lieta apmaiņa mūsu dzīvē, krusta apmaiņa. Apmaiņa pie krusta. Es nesen runāju ar tādiem reliģiskiem cilvēkiem kādu laiku apakaļ. Un viņš palika dusmu pilns, tie kristieši. Kristieši, kur savu mutu apliecina, ka Jēzus ir kungs. Un es ar viņiem runāju, un kad es pateicu šo, kad Jēzus pie krusta ir piepildījis visu bauslību, un visa šīs bauslības labuma ir tavi šodien. Mūžīgā dzīvība visa pirms. Pēc tam mašīnas, pēc tam mājas, pēc tam visa svētība tavā dzīvē. Kas tad ir rakstīts vecajā derībā? 5. Mozes 28. Nodaļā. Kas ir rakstīts, kad viņš saka Abrahamam? Es visur, kur tevi svētīšu, visur, kur tu iesi, es esmu ar tevīm. Viņa šodien Abraham svētība ir ar tevīm, visur, kur tu ej. Mēs lūdzam Dievs svētību, man tu jau esi svētīts, tev tas jāieraug. Dievs saka, dod, tu saka, Dievs, dod man uzvaru, paši ir apstākļus. Dievs saka, visur, kur tu ej, jūras tavā priekšā atvērsies. Notic tam, ka Dievs ir ar tevīm, tāpēc, ka tu ej pakaļ Dievu slavai, un visur, kur iet Dievu slava, Dievu slavas dēļ, viss atverās, Dievu slavas dēļ, viss tiek svētīts. Amen. Notic tam, ka tavā namā, tavā ģimenē ir šī svētība. Netic, ka valns runā par teviem bērniem, ka viņi slikti, viņi nolādiet, viņi slikti mācās. Nevienu dienu netic tam, tāpēc, ka Dievs to nerunā. Dievs saka, tu esi svētīts, tavs nams ir svētīts, tavu bērni ir svētīti. Man šodien ir problēma, man skolā spiediens ir tāds uz bērnu, ka viņš jūtas kā neveiksminieks. Es viņiem saku, izbeidz mācīties, tu esi veiksminieks, ej gulēt. Viņi grib mācīties līdz 3, līdz 4 naktīm, man citreiz mans bērns, viņš grib apzinīgs, grib būt labs. Es viņam saku, met visu nost, Dievs ir ar tevim, Dievs tev palīdz. Un viņa reāli aiziet uz skolu, un viņa redz, kā Dievs žēlistība darbojas pie viņas. Skolotāja labvēlība atnāk. Es neaicinu nemācīties, saprotiet pareizi. Mūsu izglītības sistēma nefilmē, jā?
nav riktīgi ar visu izglītības sistēmu. Man liekas, tie cilvēki, kas šodien to sastāv to izglītības sistēmu, tur vai glābšanu mīļie. Mūsu bērni smuka nozem šī jūga vienkārši. Tāpēc, ka tā izglītības sistēma, kas ir viņa ītaka vergu, viņa izspiež no visu ārā. Bet vienalga, visos apstākļos mēs stāvam pār uzvarā. Un es domāju, šis Ventspils arī. Bet Kurzemes lūkšanas kā tādas vispār, kad mēs šeit sanākam, mums kaut kā tas virziens, uz ko mēs koncentrējamies, lai atnāktu Dievu priekšā un vienkārši beidzot ieraudzīt, ka mūsu zemi svētīt, ka Latvija svētīt, ka katrā pilsētā, es to pravietiski ticu un es tā domāju, ka katrā pilsētā, kur mēs aizbraucam, mēs katru reizi atstājam kaut kādu lielu varenu svētību, pēc tam, tāpēc, ka liela varena Dieva tauta ir atbraukusi tani vietā. Un es tev saku, pienāks laiks, ka mēs 25 reizes būsim vienā pilsētā atbraukuši, vienreiz notiks sprādziens, eksplozija, ka izliesies Dieva spēks un Dieva slava un notiks brīnumu un zīmes, ko mēs šodien tā gaidām. Tas notiks, es nezinu, nav vērt dzīvot, ja tas nenotiek. Ja Dievs grib atnest valstību šai zemē, un ja tu šodien saki, ka es arī to gribu, es tev vadēšu, Dievs grib miljonus reizes vairāk. Un Dievs to nav nobloķējis, mēs to nobloķējam. Ziniet, kas visas atmodas noslāpē? Kristieši, nepasaulīgie, kristieši noslāpē. Bez, ka viņiem iepatīkās reliģija. Mēs negribam reliģiju šodien. Mēs negribam, mums patīk dzīvot tanī atklāsmē, ko Dievs dod, ka viss ir vienkārši, viss ir saprotami. Un šis laiks vispār ir tāds jocīgs. Ziniet, es pa internetu kāreiz redzēju, kaut kur 10 gadu apakaļ jau sācies tāds debesīs trokšņi tādi. Visi ir dzirdējuši kaut kas tādu. Tā kā bazu un pēc tam aiziet pa visu. Un tie trokšņi tādi, ka nu, Krievijā meiteni klausoties austiņas uz ausīm. Viņa teica, tas mūzika viņa klausies, saprotiet, cik tas ir nopietni. Un viņa teica, tas troksnis, kad sākās, viņš bija visur. Viņš bija tais austiņās, viņš bija kājās, apakšā, grīdā. Visur tas troksnis globāls, viss aptverošs un cauri. Viņa norāda tās austiņas un viņai baisi palika vienkārši. Un zinātnieki to šodien izskaidro ar to, ka jonosfērā un atmosfērā satiekās tie strāvojumi, kas nāk no zemes un no zemes trokšņi, kas nāk no apakšas, ka viņi rada šo magnetisko lauku nobīdu. Nu, viņi to izskaidro. Ziniet, varavīgs arī var izskaidrot, bet tā ir Dieva derības zīme, tik un tā. Amen, Dievs to iedibinā. Tāpat šīs lietas, tās ir kaut kādas laika zīmes. Un es internetā tagad skatos, es domāju, Dievs, kāpēc es nekad neko nedzirdu? Viss kaut ko dzird vienmēr, un es nekad neko nedzirdu. Paprast Dievam tā. Es aizbraucu uz Daugavpili. Es kalpoju Daugavpils draudzē, tā ir mums otrā draudze, kur es kalpoju. Un sestdien, no rīta, man jābrauc kalpot uz ūdens kristīti. Es sāku ģērties, apsēžos, skatos savā planšetē pēc tam. Un es dzirdu tā kā kāds klavieris bīdīt. Pa to māju tāds aiziet. Es domāju, ko viņi tik ilgi bīda tur vienas klavieris? Nu, nevar aizbīdīt, cik tur vajag, cik tur tas dzīvoklis ir. Nu, aizbīdī un viss. Nu, kad es domāju, viņi apakaļ tur, apakaļ stundu. Un es tagad, tas troksnis ir tāds rīboņi tāda īpatnē, kas, nu, viņi dziļi cauri visam ņem tāds, tu nevar saprast, no kurienes viņš skan. Beigās es, un tad es atcerējos, vau, internetā, es taču redzēju to. Es atrāvu logu vaļā, un es dzirdēju. Es reāli dzirdēju to troksni. Viņš nebija skaļs Daugavpilī, viņš bija tāds, nu, tāds suns tur pretī rē, tas man kaitināja visu laiku. Es domāju, viņš laikam ar tur bija satraucies par to rīboņu. Bet reāli bija tas troksnis, tiešām tieši tās pats troksnis kā internetā. Un tas, es nezinu, es to, ka piedzīvoju, es domāju, tas kaut kas notiek vienkārši. Dievs kaut ko dara un tā tiešām līdzīgi bazūnas skaņai. Tiešām viņi līdzīgi, viņš tāds pāriet no... Un man tas atgādināja ebrejiem šo šofāru, ka pūš. Ļoti līdzīgs tāds aiziet kaut kā tāda viļņa. Un es nezinu, kā viņš tur kas notiek, bet priekš manis tā ir zīme. Es zinu, ka Dieva atnākšana, Jēzus atnākšana tu, ka mēs dzirdējam par Bībelē, kas teiks, lasām par karu daudzināšanu. Un šodien Putins tur daudzinās ar saviem kariem, vēl viens otrs daudzinās visu laiku, bet pa priekšu jānāk atmodē. Pēc tam pirms Jēzus atnākšanas jānāk atmodē. Un tikai tad būs gals. Un es ticu, ka tā atmoda, šis ir tas laiks, kad Dievs tiešām mūs ceļ augšā un ceļ un pieceļ un veido un svētī. Un šī gadā konferences, tāpēc arī, kā Ines tā parāda šo video uzlika draudze šeit, un es skatījos un es atcerējos, ka Dievs runāja, ka šis nākamais gads ir jauns laiks, jauns sezons sākās. Un ziniet, ir, ka tu dzirdi vienkārši jauns laiks, nu jā, jauns laiks partijā arī bija jauns laiks, bet jauna sezona, ka tas tev
pilnīgi viss fibrās atsaucās, un es tajā konferences laikā vienkārši es teicu, jauna sezona, jauna sezona. Es saņemu to, es pieņemu to, es apliecinu to. Un es zinu, ka mums dzīvē sākās jauna sezona. Arī mūsu draudzē tausos sākās jauna sezona. Mēs ejam cauri ar kaut kādām lietām. Fantastiskas lietas notiek. Reliģija šodien sāk no draudzes aiziet. Reliģiozos garus mēs sākam tik skaidri redzēt, ka kā viņi ir, visu viņu stulbumu, visu. Piedodiet man, tas ir svētais gars mūsu ceļ, jo katrā pakāpē augstāk ieejot tuvāk Dievam, lai tu varētu kalpot viņam. Reliģijai jānomirst, reliģijai ir jāiziet. Tam visam ir jāatstāj, nu mums cilvēcīgai kalpošanai ir jāmirst. Pirms atnāca tā kunga diena, Ozija cilvēks, kurš simbolizē cilvēcisku kalpošanu Dievam, tas nomira. Ja mēs gribam, lai Jēzus atnāk, ir jānomirš šai cilvēciskai kalpošanai. Mums ir jātiecas pēc Dieva, mums ir jāmeklē, jāatrod viņš šeit. Bet reliģija tā ir cilvēciska kalpošana, ka mēs izplānojam, izdomājam, sastādam, ir tik grūti plūst cilvēkam svētajā garā, ka tu vienkārši izēm un gatavs, kā krieviski saka, lahanuts, tu nezini, kas būs. Un man pēdējā laikā kaut kā īpaši sanāk tādas reizes, kad iznāk tā, nu, kad tu esi tā kā uz izgāšanās robežas, un tu nezini, kas notiks un kas būs. Tāpēc, ka Dievam tas patīk, jo viņš gatavo paaudzes, kas tiešām gribēs mīlēs viņu un gribēs plūst. Svētīgi jūs esat, ka jūs braucat šos gabalus un esat šeit kopā vienkārši. Varbūt tavās acīs tā skatoties kaut kas liels nenotiek. Liekas, tu nav nekāda, nu, nekāda Jēzus atnākšana šeit, bet tu neredzi, kas notiek neredzamajā. Katru reizi, kad mēs šeit pielūdzam, jo es zinu, ka Dievam ir kaut kas jau no tās reizes, 3 gadu apakaļ, kad mēs sākām satikties pēc šīs tavas konferences vienas, kur sanāca kopā visi ticīgie, un bija diezgan liels skaits, un mēs iesākām līdz ar to pēc tam braukāt visur vienkārši un katrā vietā. Es zinu, ka Dievam ir patīkams, kad sanāk kopā viņa tauta, viņa bērni, kad sanāk kopā tie, kas viņu pielūdz, un nav taču starpība denominācija, nav starpība luterāns katolistis, vasarasvētks vai kādas. Tas ir viss mūsu iedomāt rāmis sabruks. Tā kā cilvēki meklē Dievu rāmis sabruks. Amen. Slavu Dievam, tāpēc es svētīgs šis laiks, es izjūtu. Un, ziniet, žēlistība, es vēl pa Abraham svētību runājot, es gribu apliecināt Aiman, gan saka, viņi saka, nestās šitās liecības, jo tās pa tevi sliktu runā. Lai viņas runā slikti pa manīm, bet man gribas savu Dievu slavināt, kā viņš žēlistību mums seko. Es reiz biju naidīgs cilvēks pret policiju, es biju cietis jauniešu gados no policijas. Man vienreiz nograba, gandrīz ietupināja iekšā. Nu, visas citas reizes es biju vainīgs, bet toreiz nebiju vainīgs. Un viņi gribēja man ietupināt, saprotam, man bija tāda netaisnības atziņa, apziņa līdz aknām vienkārši. Nu, ka viņi, un man palika iekšā, un man vienmēr bija riebīgi menti, jau tāds iekšā. Un vēl uz ielas puikas to runāja, un tas pielīpa. Ja, tad, kad es atnācu Dievu valstībā, Dievam nācās to izdziedināt, izņemt ārā. Un viņš man ar ceļu policistiem. Man tā skola maksāja ļoti dārgi. Man ģimenes budžetam bija pamatīgs robs, tāpēc, ka pirmie 2 gadi, kad es nopirku Mazdas, braukāju 140. Nu, saprot, ka tu no žiguļa apsēdies Mazdā, ja? Nu, kurš saprot, tas zina, ko tas nozīmē. Tev liekas, ka tu stāv uz vietas vispār, jo žigulīti, tur viss strīs, ja? Iesēdies Mazdā, tu lido, tev 140, tev tu vispār pat nepamani, kā viņi uzņem ātrumu. Un pirmie 2 gadi neko bija, tā kā bērnība, saprot. Priecājies, Dievs saka, labi, priecājies, brauc. Pēc 2 gadi sākās. Visur, kur tu nebrauc, visur, kur tu pārkāp kaut ko. Policisti kā likts klāt. Man liekas, tas pilnīgi materializējās kaut kāds. Viņš nav bijis vispār, tad viņš tieši uz manīm. Es saprotu, ka pienāca apgraizīšanas laiks, un es sāku prasīt Dievam, Dievs, ko tas viss, kas tu esi taču beigās, nu, cik es nopelnu, tik es atdotu gandrīz. Ja, tik traki jau nebija, tā pārspīlēja mazliet. Un es atceros, ka sāku lūgt, sāku es nopietni lūgt. Un, ziniet, nav viegli, tās ir saknes, kas tev ir iekšā. Un es biju, pēc tam es piedzīvoju no vairākas reizes tādus momentus, ka es pēc tam raudādams lūdzu un viss. Un ziniet, pēdējā reize bija tausos, es neatstāvies pie stopzīmes. Un viņi man apstādīja. Man iekšā tāds šalom. Un iekšā tāds miers. Un viņi tagad raksta to štrāfu. Man es sēžu un es plānoju, ko labi pateikt viņiem. Tu saproti, savu sirds pilna mīlestība, tu pilnīgi dziedināts. Un viņš tagad izraksta tos dokumentus, un es parakstu tos ātrāk, es gaidu to brīdi, ka es kaut ko labi pateiktu viņam varēšu. Jo es vienkārši mīlu to status to cilvēku. Ja, un viņš tagad visu to iedod dokumentus, un es viņam saku,
lai Dievs jūs svētī, lai jums ir laba diena un lai darbā veicās un visu. Un viņi tā dabi divas tādu uz mani skatās. Viņi, nu, saprot, viņi ir nocietināti, viņi pieraduši, ka viņus gāna, jā, un visādi. Un te viens viņus svētī, un viņi nesapo, vai viņus pat kālu, vai tur, kā krieviski saka, vai nopietni runā ar viņu tagad. Jā, un viņi tā skatās aizdomīgi man acīs. Es vēl tā pagriezos, uztvēru to skatienu, es saku, tiešām, lai Dievs jūs svētī. Viņi tā atvieglot tādu, jā, kas iekāp mašīnā aizbrauc. Un tā bija lūzuma diena pēc tam. Es nesaku, ka nebija vēl nu, tāds, ka kādreiz noštrāfēt, bet te tiešām bija reāli mana stulbuma pēc. Jā. Bet kas tagad notiek, es jūs pateikšu, 2 gadu laikā, nu, saprot, man ir daudz jābraukā. Un reizēm tu garie gabali, tu reizēm vienkārši transā brauc un te... Pat nepamana apdzīvot vietu, apdzīvotā vieta beidzās jau tu, ieraudzīt bremzē, ko tu viņu jau beigusies, saņēvi. Tu vienkārši nepamana izbraut sauri. Un tagad es braucu gar kā viņus sauc to, kurš no Rīgas. Un arī ar tāpat no Daugavas braucu Rīgā, bija pēc dievkalpojuma, vēl braucu mājās, viss auto pilnīgās acis glāžainas, cēš, domāja kaut ko par dievu valstību. Un, protams, es nepamanīju, ka tur kurši, tur ir tā baltā zīme. 105, mi galva, kas ieslēdzās, es saprotu, nu, iekrit atkal. Policists pienāk klāt, viņš apstājās, nu, viņš saka, nu, ko tad, tu iebrauc 80 eiro pēc jaunajiem noteikumiem, tā apdzīvot vieta, un tik tur pārtiem, es saku, nu, ko darīt, es saku, vainīgs, aizsapņojos un viss. Viņš beigās, nu, pa ko tu strādā? Es saku, nu, mācīt, tā es tā, nu, tā. Viņš tagad, nu, paņem to... Tas tiesības skatās kādas sekundes 5 tās. Viņš paskatās uz mani, viņš saka, mācītāji, svētī mūs un brauc. Un 2 gadu laikā, mīļie, šādas reizes man jau ir kādas 7. Tie ir bijuši tukuma policisti, tie ir bijuši Ventspils policisti. Nesakiet, ka vienā vietā ir kāds kristietis varbūt, viņš tur, nē. Tie ir bijuši Ventspils. Un šitie bija riebīgie Jūrmalas policisti, ko visi saka, tur ir baigi riebīgie policisti. Dieva Abraham svētība ir ar tevīm, vai es nesaku, ka tev jāpārkāp noteikumu, beidz, nevajag, es necenšos viņus pārkāpt, bet iznāk reizē vienkārši. Nu, nu raksturs tāds man, es esmu no Latgales, man džangaļu dabu patīk uz... Joks, protams, aleluja, bet es gribu teikt, kāda Abraham svētība ir ar tevīm, kad sirds tev ir vesela, kad tu savā sirdī esi dziedināts, tāpēc, mīļie, šodien mēs, lai satvert, es par ko tu runāju, es domāju, lai mēs satvertu šo Dievu godību, lai mēs satvertu šo Dievu slavu, ko viņš ir mums sagatavojis, sataisījis. Es tev pateikšu, mēs neticam sev. Mēs neticam sev, ka Dievs ir ar mums. Mēs neticam sev, ka viņš mūs mīl. Mēs nespējam noticēt, ka viņš mums ir katrā mirklē ar mums un dāvā labas lietas. Un mēs nobloķējamies, uzkaramies kaut ko. Un kā Gary Blake teica, viņš teica, visgrūtāk kādu dziedināt ir baznīcā. Tāpēc, ka tur ir bijis 10 mācības. Kāpēc tu nevar saņemt nosodījumu garā tur tādas mācības, 10 priekšnoteikumu? Dievs savā žēlastībā šodien mums dāvā visas šīs lietas, un es šodien vienkārši aicinu noticēt, ka viņš ir šeit, ka tu šodien var šeit atrauties Dieva spēkā, Dieva slavā, un ka tu šodien var šeit izlausties garīgā pasaulē, lai salaustu katru tums, kas tev stājās pretī. Izlaustos no visiem ierobežojumiem, tev ir šis spēks, lai piecētos un norēktos kā Jūdas lauva. Tu zini, kā lauva ir, kad tuksnesī rēc. 10 kilometru attālumā visi dzīvnieki sastingst. Lauva savu rēcienu palaiž. Tu kā Dieva bērns, ka tev liekas, ka tev nomāc apstākļi viss, norēcies Dieva spēkā, Dieva slavā. Pasaka, nost visiem šiem apstākļiem no manīm. No šī rēciena sātans nodarbēs, visu viņu valnu vara nodarbēs. Un vienu dienu visu valnu valstību nodarbēs, ka Jēzus nāks. Mēs ar tevi šodien staigājam šī uzvarā jau šodien. Amen. Amen. Nu pasaka amen vienreiz. Jo tas ir Dieva vārds. Pasaka amen tam, ko Dievs saka. Es jums pateikšu, ko es redzēju 94. Kādā gadā. Es pat vairs īsti neatceros. Ziniet, es redzēju, viņu nebeidz atkārtot, un man reliģijos cilvēki neieredz, ka es šito runāju. Es redzēju savu Jēzu Kristu pie Dieva labās rokas, tas ir katru kristiešu status šodien. Es nezināju rakstus, es nezināju Efeziešu 1. un 2. Nodaļu, kas runā par to. Es redzēju savu debesīs garā, es zināju, ka es esmu viņā, un bija neaprakstāms triumfs, neaprakstām uzvar, un visi tie apstākļi, kas bija, tie bija zem manīm, visas problēmas bija zem manīm.
šodien viss tas ir tavā dzīvē. Slimība ir zem tevīm. Tavs problēmas finansiālās ir zem tevīm. Tu esi uzvarētājs visā. Tāpēc, ka tu esi Dievā, tāpēc, ka tu esi jūdu slāvā, tu esi tanī, kas ir uzvarējis visu. Un tā, ka tu norēcies un norūsies, tad ir vienkārši visām vētrām jāapklust. Apklusīs tā vētri, tad norūcās. Vētrē būs kušs un postījumi nebūs Jēzus vārdā. Amen. Mēs mums ir tiesības to pasludināt. Un šī ticībā mums vajag augt. Tas jau nav nekas slikts. Reizēm karizmāti, ziniet, mēs tādi mācīt esam, nu, apliecināt vārdu. Un tā anekdota viena tāda ir, ka karizmās nonāk kellē, viņš atver acis. Jēzus vārdā, es nepieņemu šitos apstākļus, tā nav realitāte. Ja? Tā harizmāta reizēm mēs no, nu, bet nav slikta šīs lietas, ka tu trenējies viņus, tu domā par to, tu pārdomā par to, tu apliecini, ka tu esi svētīts, nauda neatnāca, vienalga svētīts. Ko saka Habakuka grāmata? Viņi saka, kaut lauki nenes augļus, kaut kā viņš šķūņi nenes augļus, kaut vai lopi nav manā šķūnī. Kungs, tu vienalga esi mans glābējs, kungs, tu vienalga esi mans spēks, aleluja! No tavas ticības taisnais dzīvos. Notic to, ka Dievs tevi svētī. Notic to, ka Kurzemē būs atmod. Noticinies, ka Ventspilī būs atmod. Un tev šitā zāle būs pa mazu. Dzīvības avotam būs pa mazu. Dabūsiet pie jūras hauli būvēt. Tāpēc, ka Dieva atmod nāks par šo zemi. Viņa nāks vienkārši. Amen, aleluja. Visas problēmas, kur ir visas apstājās, ka draudz mums ir jānotic Dievam to, ko Dievs dara. Paklausies, Dievs vienu dienu sešas dienas strādā. Viņš pateica, lai top zeme. Un zeme tapa. Un paskaties šodien zinātnieki pētīja, kā tur viss notiek. Zvaigznes turpina joprojām skriet projām kaut kur izplatīties. Viņi viss kustās joprojām. Un laikam sprādziens bija. Ziniet, ka Dievs kaut ko pasaka, tas sprādziens ir tāds, ka mās neparādīsies. Sprādziens ir tāds, ka viss notiek tas, ko viņš saka. Amen. Ja viņš ir teicis, notiks. Amen. Latvijā viņš ir spēris kāju vienreiz. Un es zinu, ka Bībelē tāda patiesība, ka Dievs tur, kur ir bijis vienreiz, viņš apmeklēs otrreiz ar lielāku spēku. Kādreiz Ābrahams vienā vietā upurēja savu dēlu. Tieši tādā pašā vietā pēc tam Jēzus upurēja. Jēzus tika upurēts kā Dieva dēls. Dievs atgriezās ar lielu spēku un izmainīja visu pasauli un izmainīja visas nācijas. Atbožam, mūs sāks runāt, aizrausies pa visam. Amen! Alleluja! Slavu Dievam! Dievs ir varens, ja par viņu mēs sākam runāt, mums ir ko runāt. Mēs pateicamies Tev, Tēvs, un pāri visam savam problēmām, kungs, mēs Tevi slavējam un mēs Tev pagodinam, Tēvs, un mēs apliecinam to, ko Tu par mums apliecini, ka mēs esam ķēnišķi priesteri, ka mēs neesam sakaut nožēlojami tauta, bet ka mēs šodien esam galvu un nevis aste, ka mēs šodien esam uzvarētāji visā, un mēs par šo zemi soļojam, lai noārdītu tumsas valstību, un lai uzceltu Dieva valstību šajā zemē, lai uzceltu Tavu valstību, Tēvs, lai pilsētas Tev piederētu, lai tautas Tev piederētu Jēzus Kristus vārdā. Halleluja! Šīs pēdējā dienā stāstu tu pacel varenu tautu, kas pārāpsies par mūriem, ieies katrā vietā, kas izdarīs to darbu, kuram Tu esi aicinājis Jēzus vārdā. Mēs apliecinām Tēvs, ka mēs visos savos apstākļos, visās savās kalpošanās, visās draudžu lietās esam uzvarētāji, un Tu esi ar mums. Tu mūs svētī, Tu mūs piepildi, un Tev mūžīgā dzīvība, kas bija pirms Ādama, tā ir atgriezusies pie mums, un šī mūžīgā dzīvība mums dziedina, tā mūs svētī, šī Abrahams svētība tā ir par mums. Aleluja, Tēvs! Mēs Tev pateicamies par maviem, mēs Tev pateicamies par mašīnām, par atjaunotām ģimenēm, par dziedinātām sirdīm, Tēvs! Mēs Tev pateicamies par to, ka Tev slava nāk par šo zemi un izdziedina mūsu Latviju un izdziedina mūsu zemi. Halleluja! Tu esi teicis, ka no debesīm iztecēja ūdens, un Tu esi teicis, ka no mūsu miesas plūda dzīvu ūdens straumes, un viss tur, kur šīs savas straumes plūda, ūdens kļūda veselīgs, un viss tika dziedinās, un dzīvju daudzums bija visai liels, lai plūs šīs straumes, lai plūs Tavu uguns par šo zemi, lai plūs Tavu slavu par Latviju, lai plūs Tavu slavu par Kurzemi. Halleluja! Satana valstība, lai redz Jēzus vārdā, jo Dieva valstība nāk un tuvojas tā diena, kad tiks pateikts, ir atnākus tā kunga valstība. Halleluja! Un visa tumsas valstība ir tapus par tā kunga valstība. Mēs Tevi slavēm, Tēvs, par to, ka Tu esi izredzējis mūs dzīvot šodien, par to, ka mēs šodien dzīvojam šī laika.
laikā, lai tev pagodinātu, lai staigā tavos darbos, tavās slavas drēbēs, Tēvs. Halleluja! Mēs pateicamies Tev, Kungs, un slavēt Tev. Viss gods, visu pateicam. Amen! Halleluja! Teiksim tauta to Kungu, laikā un atbrīvojas no vergu varas, nokrata vergu varas no sevī. Tu esi brīva tauta! Tu esi brīva tauta! Es zinu, reizēm ir krūta lēkā, bet lēkājot ir teiks, ka no svaidījuma nokritīs viņa jūks. Viņa jūks nokritīs, ka tu slavēsi Dievu, ka tu pagodinās Dievu. Halleluja! Visa slava Tev, Tēvs! Halleluja! Tev viss būs labi, tu dzirdi! Tev viss būs labi, lai kā Tev šodien iet! Es Tev gribu pravietot Tavā dzīvē, pieņem to no Dieva! Tev viss būs labi, tāpēc, ka Jēzus ir tiesāts un sodīts Tevis dēļ, lai Tu šodien būtu atbrīvots no visa Jēzus vārdā, no visas tiesas, no visiem lāstiem, no visam nelēmēm. Tās ir beigušās. Pieņem, šodien ir jauns laiks. Šodien ir laiks, kad svētība atnāk Tavā dzīvē. Pieņem viņu svētību. Pasaka, jā, Kungs, lai notiek pēc Tavu vārda. Kamarī pasaka, jā, Kungs, lai notiek pēc Tavu vārda. Lai notiek pēc Tavas patiesību. Halleluja, halleluja. Un Tu piedzīvos to. Visu, ko Tu noliks uz viņa altāru. Uguns nāks no altāra, pār altāru. Un tas tiks sadedzināts, tas tiks paņemts. Halleluja. Slavu Tev, Kungs. Pilnīgi brīnīgos dzīvē. Pilnīgi slavu un uzvaru. Mēs godinam un teicam Tavu vārdu. Mums ir gods Tev kalpot. Mums ir gods Tev sekot. Mums ir gods Tev pagodināt, Kungs. Halleluja. Visa slava Tev. Viss gods Tev. Kūlā masā kābājā. Halleluja, halleluja. O, debes Tevs, kā mēs Tev mīlam, Kungs. Kā mēs Tev mīlam par Tavu labo sirdi. Tā, ka Tu mēs mirkām krēkos, mirkām savās asinīs. Tu mūs uzlūkoji, Tu mūs pirmais iemīlē. Halleluja, Tu mūs pirmais atrā. Tu Tev upur par mums, lai mēs varētu būt Tavējiem. Un mēs šodien pieņemam to ar pateicību. Priecāmies un slavēm par Tevi, Kungs. Slavēm Tev par to, ka Jēzus bija pie krusta. Ka Tavs liels mīra par mums, lai mēs šodien dzīvot. Mēs Tevi slavēm un pateicam. Halleluja. Slava Tev, lai Tev godina visa slava. O, debesis, halleluja. Halleluja. Amen, halleluja. Halleluja, halleluja, Kungs. Mēs slavējam Tevi. Mēs lūdzam, atver mūsu acis, atver mūsu ausis, lai mēs sadzirdam. Lai mēs sadzirdam šīs atklāsmes, lai mēs sadzirdam šo garīgo atmosfēru. Kungs, halleluja, mēs Tev sveicam godības ķēniņu. Mēs Tev sveicam šai vietā, Kungs, nāc un valdi. Nāc un rodi mieru vietu mūsu sirdīs. Kērēmā šākā dārāmā soldorobosijā. Kungs, mēs slavējam Tevi. Mēs Tev vienam slavu dodam. Mēs Tev dziedam, Kungs, šai vakarā. Mēs lūdzam, atver mūsu garīgās acis. Atver mūsu acis, lai mēs saprastu to, ko Tu šodien saki savam draudzēm, Kungs. Halleluja! Atver, Kungs, manas sirds acīs, atver, Kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, Tevi redzēt. Atver, Kungs, manas sirds acīs, atver, Kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, Tevi redzēt. Saka viņam vēl, Kungs, jā! Atver, Kungs, manas sirds acīs, atver, Kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, Tevi redzēt. Atver, Kungs, atver, Kungs, manas sirds acīs, atver, man acīs, atver, Kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, Tevi redzēt. Atver, Kungs, atver, Kungs, manas sirds acīs, atver, Kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, Tevi redzēt. Mēs lūdzām Tev šodien. Atver, Kungs, manas sirds acīs, atver, Kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, Tevi redzēt. Lai redzu Tevi augstībā,
tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs, kad dziedam svēts ir, svēts ir, svēts ir, lai redzu tevi augstībā. Gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs, kad dziedam svēts ir, svēts ir, svēts ir. Atver, kungs, manas sirds acīs. Atver, kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt. Un ieraudzīt tavas atklāsmes, kungs. Tavu redzējumu uz mūsu dzīvēm, kungs. Atver, kungs, manas sirds acīs. Atver, kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt. Tevi redzēt. Atver, kungs, manas sirds acīs. Atver, kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, tevi redzēt. Atver, kungs, manas sirds acīs, atver, kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, tevi ietērtu godībā, kungs. Lai redzu tevi augstībā. Gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs. Kad dziedam svēts ir, svēts ir, svēts ir, lai redzu tevi augstībā. Gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs. Kad dziedam svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svētais, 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 svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, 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 ļauj tevi redzēt. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, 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 ļauj tevi redzēt. Dziedam tev, kungs. Svētais, svētais, lai tavs spēks nonāk, lai tavu valstību atnāk, lai tavs prāts notiek šeit. Ļauj tevi redzēt. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Ļauj tevi redzēt. Vienam, kungs. Svētais, svētais, svētais. Eņģeļu pulki dzied tev. Svētais, svētais. Eņģeļu pulki dzied tev. Svētais, svētais. Kungs, mēs pievienojamies. Ļauj tevi redzēt. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Ļauj tevi redzēt. Gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs, kad dziedam svēts ir, svēts ir, svēts ir, lai redzu tevi augstībā. Gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs, kad dziedam svēts ir, svēts ir, svēts ir. Jā, viņš ir svēts. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Mēs pasludinām šodien. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Kungs Cebols. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Ļauj tevi redzēt. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Ļauj tevi redzēt. Svēts ir, svēts ir, svēts ir, svēts ir, ļauj tevi redzēt. Lai nonāk tavs spēks. Svēts ir, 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 ļauj tevi redzēt. Pasaka savu balsi. Svēts ir, svēts ir, svēts ir, mans kungs. Svēts
Dzīvs ir mans glābējs. Viņš ir svēts. Un viņš nemainās. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Ļauj tevi redzēt. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Ļauj tevi redzēt. Svētais Kungs. Kungs Cebot, kas cīnās pret visiem mūsu ienaidniekiem. Dievs ir manā un tavā pusē. Halleluja! Halleluja, Kungs, mēs pielūdzam Tevi. Mēs Tev pateicamies, ka pielūdzot Tev nākot tavā namā, pienesot Tev slavu un pateicību, Kungs. Neskatoties uz to, kā mums iet, Tu esi uzticams savam vārdam. Tu esi uzticams savam vārdam un Tu saki, es Tev svētīšu. Es Tev svētīšu, Kungs. Paldies Tev, Kungs, ka Tavā klātbūtnē ir viss, kas mums vajadzīgs. Ka Tavā klātbūtnē ir gudrība, ir dziedināšana, ir atjaunošana, ir atbrīvošana. Halleluja! Ir uzplaukums, ir svētība. Halleluja! Un nekā netrūkst. Tiem, kas Tev tuvojas, tiem, kas Tev meklē. Kērēmā solunīmā šī katārā basājā. Kungs, lai mēs varam baudīt, cik Tu esi labs. Cik Tu esi labs, un mēs šodien esam šeit, lai pasludinātu. Lai atraisītu šos vārdus par mūsu zemi, mūsu pilsētu. Kungs, jo Tu esi radījis mums savā līdzībā. Tu sacīji un tas tapa. Un mēs šodien sakām un pasludinām un ticam, ka tas notiek. Viss mainās. Viss notiek. Halleluja! Un mēs aicinām, esi Kungs par šo tautu. Esi Kungs par šo tautu, un lai šīs lielās lietas, šie pravietojumi, kurus mēs esam dzirdējuši un kurus mēs vēl tikai dzirdēsim, Kungs, lai Tie var piepildīties. Kungs, lai mūsu acis redz Tavu godību, Tavu slāvu, Kungs. Halleluja! Nav neviena kā mūsu Dievs. Nav neviens kā mūsu Dievs. Nav neviens kā mūsu Dievs. Tu tam tici? Nav neviens kā mūsu Dievs. Nav neviens kā mūsu Dievs. Halleluja, Kungs. Nav Tev neviena līdzīga. Mēs Tev pacēlam šodien rokas, mēs padodamies, mēs atzīstam, ka mēs nespējam bez Tevis neniet. Esi Dievs šajā pilsētā, esi ķēniņš šiem ļaudīm, esi Kungs par šo tautu, Tu Dievs. Esi gaisma šai tumsā, cerībā kam tā zudā, esi miers dzīves vētrās, Tu Dievs, esi Dievs. Esi Dievs šajā pilsētā, esi ķēniņš šiem ļaudīm, esi Kungs par šo tautu, Tu Dievs. Esi gaisma šai tumsā, cerībā kam tā zudā, esi miers dzīves vētrās, Tu Dievs. Nav neviens kā mūsu Dievs. Nav neviens kā mūsu Dievs. Jo lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šeit. Halleluja!
esi Dievs šajā pilsētā, esi ķēniņš šiem ļaudīm, esi Kungs par šo tautu, Tu Dievs. Esi gaisma šai tumsā, cerībā, kam tā zudā, esi miers dzīves vētrās, Tu Dievs. Neviens, kā mūsu Dievs, Kungs Cebo. Nav neviens, kā mūsu Dievs. Jo lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveikt šajā pilsētā. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveikt šajā pilsētā. Atrais šos vārdus. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveikt šajā pilsētā. Mūsu zemē. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šeit, vēl jāpaveic šeit, vēl jāpaveic šeit. Mēs Tev padodamies šodien. Kungs, lai mūsu acis ir ieraudzīt, lai tās ir redzīgas ieraudzīt šos darbus, šīs lielās lietas. Kungs, lai mūsu prāts, lai mūsu sirdis, lai mūsu neierobežo. Jo Tu esi lielāks. Tu esi lielāks, Tavas domas nav mūsu domas. Un mūsu domas nav Tavas domas tik bieži. Kungs, bet lai mūsu prāts paplašinās, lai mūsu redzējums, mūsu horizonti paplašinās. Here masodoro boshikatara masaya. Lai Tavs gars mūs ved, lai Tavs gars mūs ved, lai Tavs gars mūs ved, lai Tavs gars mūs ved. Here mashidara basokoteya. Lai Tavs gars ir mūsu sirdis. Halleluja. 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 Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Halleluja! Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Kungs, mēs vienojamies! Šeit liela pravietojam par mūsu zemi. Mēs atraisam. Lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Jā, kungs! Lielas lietas vēl notiks šeit. Lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Zin, ka taviem vārdiem ir spēks. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šeit. Halleluja! Tas ir jāpaveic. Halleluja! Ja ne mēs, tad kurš? Un ja ne tagad,
tad, kad mēs to darīsim. Jā, kungs, nāc un atklāj šīs lielās lietas. Nāc un atklāj. Nāc un piepild mūsu sirds ar šo redzējumu un uguni. Un uguni. Halleluja, jo tumšāka kļūst tumsa, jo spožāk spīdēs gaisma. Halleluja, dod slavu viņam. Dod slavu viņam. Godības cieniņ, tu esi cienīgs, visu slavu un visu godu pieņem. Kungs, mēs tevi atgodam visu slavu un godu. Halleluja. Hallelujah.